Metāla atklāšana cilvēces attīstībā radīja milzīgu pavērsienu, un cilvēkiem, kuri strādāja ar metālu, tika piešķirts mītisks tēls – pērkonvīrs. Mūsdienās metāla mākslinieki no nepakļāvīgā materiāla spēja radīt īstus brīnumus. Man kaut kā gribas panākt, taisni, ko jūs teicāt, šo te, nu, iespēju varbūt gleznot, improvizēt ar metālu, jo metāls, nu, parasti tā nenotiek, jo viņš ir tomēr diezgan laikietilpīgs un arī varbūt nav tas lētākais, ja ka papriekš tiek, nu, izstrādāts projekts, ir tomēr, nu, visu laiku ir jādomā kaut kādi soļi uz priekšu, ja. Un es šajā gadījumā es viņu sauc par tādu, nu, es nezinu, tādu freestyle varbūt, ja, kad man ļoti daudz ko pasaka priekšā faktiski pats materiāls, un es ar viņu gribu tā kā, nu mēģināt gleznot. Nu, tas ir skaļi teikt, gleznotāji droši vien smējās tagad, ja viņi to dzird. Bet katrā ziņā, nu, kad ar viņu, kad nav jāmocās, kad es ar viņu varu faktiski darīt, ko es gribu, un pat varbūt bez kaut kāda iepriekšēja tāda, nu, pēc tādas ārkārtīgi ieceres, jo šie darbi nav tie, kuros es risinu tur kara, miera, mīlestības, mūžības un šīs te. Tās ir varbūt vairāk faktūras, bet noskaņa katrā ziņā, protams, man ir svarīgi, vai tas ir kaut kas pozitīvs vai gaišs vai kaut kas depresīvs vai katrā ziņā es tā kā mēģinu vairāk tajā gaismas pusē turēties. Tā kā. Katram metāla māksliniekam gan ir savs rokraksts un mīļākais metāls. Izstādē metāla sirds Ozolēnas tautas namā Carnikavā vienkopus apskatāms 4 mākslinieku veikums. Igo Celmiņš gleznošanu ar metālu apgūs pašmācības ceļā, un viņam tuvāks ir dabas norises. Nu, pirmais no tiem knifiem ir tāds, ka ir jābūt labam garstāvoklim. Tas ir pirmais. Un otrais ir tad es vērojot dabu, kas notiek apkārt. Un tā arī tās idejas rodas. Jūs esat dabas mīļotājs. Nu, jā, kas jau tā kā manā CV ir teikts, ka tā kā es izaugu starp priedēm, garu priedēm, virs zem priedēm, tad es iedvesmojos no dabas vairāk vai mazāk. Cik sen jūs nodarbojaties ar metālu mākslu? Ar metālu mākslu es nodarbojos konkrēti kā ar mākslu, varētu teikt, gadi 11. Bet pirms tam es vienkārši mācījos vidus nodaļa akadēmijā un manās rokās nonāca metāls. Un no tā laika man viņš paņēma. Izstādē apskatām arī vecmeistara Helmuta Āķa metāla Eņģelīša un Igo dēla Toma veikums, kurš iedvesmojoties no vecākiem metāla kalšanu sācis apgūt profesionāli. Nu, tēvs mākslinieks, mamma arī mākslinieks. Es kaut kā skatījos un likās ļoti interesanti, ka jā, no tāda materiāla, kas ir tāds stingrs un it kā tāds nepadodās viņš tā brīvi, bet ja ar viņu māk, tad jā, tad sanāk un tad... Kaut kā pamēģināju un iestājos skolā, kur apgūstu tagad metāla mākslu. Izstādes atklāšanā iemēģināt roku darbā ar metālu vai saklausīt tā neparasto skaņu varēja arī ik viens interesants. Ar izstādi metāla sirds, kas būs apskatām līdz 25. janvārim, tiek noslēgts Latvijas simtgadēju veltītais izstāžu cikls Latvijas matērija.